Pusē, kur tu esi jau? Ej! Un kad tu iesi uzreiz, pirmais Fox ir augšā? Jā, tu saki, kad... Principā vilkt augšā Focu. Motīvai? Jā. Skien. Foks jau augšā, davai laižam lejā. Ķer šito pusi. Rikārdi, ķer šito pusi. Reku šito. Jā, laižam lejā. Lūk vaļā. Aiziet. Skrien šurp. To pusi Fokam. Velc. Pēc tam savāks bomu. Ir? Jā, labs. Vēl stiprāk. Tas pa vāju. Jā. Jā, aiziet klemē un aiziet. Pie bomīši strādāt. Neko. Vaitēt tik savu pusi. Tagad ir rītīgi reiz. Pret vēju jātiek augšā. Te ir labi, štā labi. Jā, lai iet liet augšā. Sūts no bomu. Šā lai iet. Labi. Es domāju, tikai viena opas, arī būtu divi. Paspējam iedzikt. Vēl uz priekšu tu vai paēj. Labi. Perfekt. Tur blēķis priekšā. Tur labi.
Tie tur iestīk pie tās bojas. Atkārt bišķi zemāk, lai ātrums. Es jau baigi cieši, tur mēs tā stabili cepetu. Oho! Tā normāli, tā blēģis ir. Lai mums iepūšu augšā, tad iesim ar zemāku vēju. Ja tur vietas nav, ko tu bļauj? Metam. Ir labs visiens. Kamēr vējš ejam pāri. Pofīgi. Ir labi, labi. Tur iet arī aizmugājā. Iet. Mums dzen augšā, tas nekas. Iet. Gatavojamies mēs. Šitā es muguras viņam, jā? Ir labi. Aiziet, griežam riķi. Mēs viņam visiem virsvējā, perfekti. Sēd augšā, Rihard. Bļai, nobraučoju. Stūri izgā. Ūdens ārā. Viņam ir priešo tiks mums lejā zemē. Neku tie mēs viņus varētu noķert no šo efumu. Nebūt. Mēs iesim viņam virsvējā. Viņš spiedīs augšā. Atziet papakšu. Ejam papakšu viņam. Iesim papakšu. Papakšu. Vajag nepārvelc. No vējuš uztais bišķiņ būru reslu. Reslu uztais palēd vaļā. O. Ieķert. Lai ieķer, lai vējuši, lai ātrums. Šitie pagājušais trešā jau bija. Mums ir bišķiņ slikts vējuši no viņiem. Tas nekās. Nav vējuši. Tas nekās.
kāds ātrums. Nē, baigi nebelt. Mums tagad, lai vēders ir, lai spēks iet augšā. Viņš tāds sūdīgs. Lai viņš labāk zemāk vējā, lai ieskienās mums. Jā, iet normāli. Jā, šitā mums jātiek finišā. O, tagad var uzt. Zurt. Lūdzu, lai pūšu. Jābūt. Vairāk ir mola. O tā, turpin tā. Jā, šitā turpin. Pagaidu apakaļ. Kreis. Pus stundi. Ok. Es esmu, ka esam ielikuši viņam. Jā, jā. Ir, jā? Jā. Ir. Ir. Foko laiz lejā. Jū, es nezinu, kuru vietu, bet ar kaut kādu. Es palaidīšu. Huu.